Minijapole ir nedēļas nogali. Esam ielūgti uz dzimšanas dienas svinībām pie latviešiem, kuri Ameriku par savām mājām devē nesen. Jubilāram un mājastēvam Margotam 30. Ballīte ar iztaisīšanos 80. Gadu stilā. Viss ir kā jau pie latviešiem. Galdi pilni, valda viesmīlība. Kompānijas pamatā tie, kas Latviju dažādu apsvērumu dēļ pametuši pēdējo 10-15 gadu laikā. Ir arī tādi, kas izšķirošo apstiprinājumu savas dzīves mainīšanā vēl tikai gaida. Tā ir jaunā Amerikas latviešu sabiedrība. Nu, paldies, kas tas baigies pārsteigums. Tas tev jāpēc. Tas bija 2003. Gadā. Es apprecējos ar Grieķi, kas ir Grieķis puslatvietis dzimis Minnesotā šeit. Viņš tieši brauc uz Latviju meklēt sievu. Totālā afēra, ko es nebūtu darījis otrreiz. Es atbraucu šeit tā kā apmaiņas students uz Minnesotas universitāti. Un atvilku abas šīs brīnišķīgās meitenes šeit arī. Starp citu, pirms atbraukšanas, ja, es pacēlu sētā Latvijas karogu 6 metru augstumā. Ja. Saskaņā ar 2000. Gada tautas skaitīšanas datiem, Amerikas Latviešu apvienība vēstījusi, ka tā pārstāvot ap 100 tūkstošu latviešu intereses Amerikā. Bet jāatzīst, ka daudz šajā kategorijā iecēlusi viņa izcelsme, nevis aktīva iesaistīšanās latviešu kopienas dzīvēm. Par jauniebraucējiem ir vēl grūtāk. Oficiālie skaitļi varēja starp 10 un 11 tūkstošiem, jo nevienam nekur jau nav bijis jāatskaitās. Man likās, ka Latvijā nekad neviens vīrietis tev neapprecēs. Tas bija galvenais iemesls, ka viņam arī nevajag, viņam neinteresē nekas tāds. Kaut kā tenī brīdī, tam man bija 30 gadu, man likās jā, ļoti depresīvi uz to visu toreiz skatīties. Es domāju, ka ārzemniekiem vairāk kaut kā likās, ka viņi vairāk tur grib ģimeni un bērnus un būt kopā, vismaz sievu viņi grib. Protams, man te jāsāk visi no jauna, ja? Tas nav tas vieglākais ceļš, ko es esmu izvēlējies, bet man patīk problēmas, jo tādā veidā nu, mēs piespiežam sev domāt, un šeit nav, teiksim, tas vieglākais, nav tā vienkāršākā zeme, kur, teiksim, varbūt veidot savu karjeru, bet... Jā, jo ar uzturēšanos ir problēma, bet par to tiek domāts un to jautājumu es risinu, bet ja izdodās, tad katrs cīnās par savu vietu un tas darbs tiek novērtēts un attiecīgi ataugots. Tas ir tas galvenais, jo, manuprāt, Latvijā par to īpaši nedomāt. Tos darbus es dabūju ātri. Es biju mākslinieca, es apglaznoju sienas Latvijā, kas šeit skaitās for finish painter. Tas Latvijā varētu skaitīties dekoratīvo sienu gleznotājs, varētu tā būt, ka to tulko. Tas ļoti labi man aizgāja, ļoti labi, visu slikto angļu valodu vai kā, vienalga kā. Bet vienalga grūti. Pirmais šoks bija atvērt durvis, ieslēgt veļas mašīnu. Cilvēki, neviens tev nezvana, tev mobilais telefons neviens nezvana, tev 6 mēnešus, neviena nerunā, kas ir briesmīgi, jo Latvijā tu esi pieredzis pļāpāt no rīta līdz vakaram un šeit nekā, ilgi un ilgi. Šiem te latviešiem, kas te dzīvo, viņiem ir izveidojusies tāda baigām
baigais cīņas par neatlaidību. Ja? Pieņemsim, mans draugs Margots, viņš no rītiem 6:00 jau ir prom un 11:00 vai 12:00 atpakaļ. Un nav tā, ka daudz iedomājas, ka te ir baigi viegli, lai kaut ko nopelnītu, ir šausmīgi daudz jāstrādā. Likās, ka tu esi tādu kļūdu pielaidzi, kāpēc tu vispār nāc, preš kam? Zaudēji darbu, atstāji māju, atstāji draugus, visu tu atstāji. No nulles sāc, viss mēbeles, televizoru, visu. Tu sāc no nulles šeit, nu. Ne no kurienes. Ar sešiem cilvēkiem. Nevienu tu nesaproti, nevienu tu nepazīsti. It kā viņi draudzīgi, bet nav. Visi savādāk. Tas jau paņem pat vēl, es jau dzīvoju gan izvēl 7 gadus, pat vēl es nesaprotu amerikāņus. Latvieši ārpus Latvijas tomēr tiec pēc savējiem, īpaši veidojot attiecības. Laikam jau iespējamā kopdzīve ar citas mentalitātes un kultūras cilvēku realitātei daudzus biedē. Pretrums atšķirīgi dzīves uztvers starp tautiešiem, kas uzauguši Latvijā un Amerikā, ir liela. Un tomēr sastapām ģimenes, kas tapušas satiekoties latviešiem, dzimušiem dažādās pasaules malās. Dāvis Kaņeps, kursas vidusskolas vadītājs un mācītājs, ar savu sievu Ivetu iepazinās Latvijā, dodoties kopējā organizētā riteņbraucienā uz Munameģi. Bet jau pēc gada janvārī Toriņkalna baznīcā abi salaulājās. Jā, viņš man ieminējās šo domu par to, ka man būs jāparceļās uz Ameriku. Es tiešām gauži raudāju. Un es strādāju bērnu dārzā, un man tas darbs ļoti patika. Un likās, man jākalpo latviešu sabiedrībai Latvijā. Nu, vispār tu jūties kā latvietis vai amerikānis? Nezinu. Tu esi vienkār latvietis savā ziņā, bet tu arī man... šaubies, tu visu laiku priecājies par to, ka mēs esam latviešu ģimene un ka mums ir īsti nu, tad... latviešu bērniņš. Zinu, tā jau. Un ka vajagot viņus vairāk. Un... Jā. Tā ir, bet nenoliedzam mēs arī izjūtu to amerikānisko. Es nezinu, kā tas izpaužas, bet vienkārši, jā. Kad visas tās lietas sāka notikt nopietni, un arī, jā, mēs tiešām izveidojām kopīgu ģimeni, un arī pēc pusgada pieteicās Mārtiņš ražots Latvijā, tā jācerinājuma laikā. Nu, tad jā, protams, arī papīri visi bija procesā, un, nu jā, taisnība sakot, jā, es gaidīju to brīdi, kad mēs varēsim būt visi kopā kā ģimene, un tad man vairs arī nebija svarīgi, kurā vietā tas notiks. Amerikas vidienē, Minneapolē, dzīvo Ramaņu ģimene. Ervīns ieradās Amerikā 90. Gadā, lai sāktu savu dzīvi Losandželosā, strādājot par māju krāsotāju. Garākais puisis kompānijā sastap savu nākamo sievu, Lauru, garāko starp meitenēm, tautas deju nodarbībās. Ģimenē piedzimuši Miks un Marlēna. Čapa. Čapa. Mums čapa. Mēs satikāmies, jā, latviešu mājās. Viņš bija tagad atbraucis no Latvijas, un es biju iebraukusi atkal no Indianapolis. Man palīdzēja viens cilvēks. Un, jā, viņš palīdzēja man. Kuram nav nekāds īsts sakars ar mani, viņš pilnīgs svešinieks bija. Viņš man pieņem tā kā savu dēlu gan arī savā ģimenē un ļauj palikt arī mājā un arī drusk piepalīdzēja kontaktiem. Sākumā viss bija diezgan skeptiski. Man vainu vecāk arī draugi, jo un man draudzins ir sevišķi visu laiku pratināja mani, bet arī viņu. Un domāju, nu, ko viņš no viņas grib, un vai viņš kaut kāds laimes meklētājs. Un es domāju, tajā laikā vispār bija tie jupu laiki un nezināju, ko sagaidīt no cilvēkiem. Bet tad man vecāk diezgan ātri viņu pieņēma, pēc tam, ka viņi īstā iepazinās ar viņu. Es biju ļoti taupīgs, jo es biju atbraucis tikko, es krāju, man bija pāris eči, un es krāju $4 man, lai būtu nauda. Nu, viņi no koledža pabeigos, un pirmā vietā ir uzdzīvošana, tad, kad tikai nauda pietiek īrēji, tie bija tā lielie, un iet ārā ēst uz kafēnīs, ne īsti restorāns. Nav daudz naudas, bet tomēr, es domāju, skaties to, nu, tu gan dzīvo bagāti, jā. Es tam izrādās, ka viņai parādi līdz acīm no koledžas un uz kredītkartēm, un mani nauda bankā. Un tad Ervins man beidzot tos parādus arī nomaksāja vēlāk, un tad tas tā ir dīvaini, ka tomēr cilvēks, kas nāk no Latvijas, es tev uzaugus, man it kā
visādas iespējas, es visu varu. Un tad kopš tā laika te mēs arī apdzīvojam diezgan taupīgi, mēs tā nedaram. Mēs daudz tā runājam un stostamies, vai mēs atkal, vai mēs gribētu dzīvot Latvijā, vai mēs gribētu tur pārcelties, vai mēs gribētu tur uztaisīt dzīvi un varbūt tādā veidā kaut ko būtisku vai praktisku palīdzēt. Un tas vēl ir tāds jautājums, un tas jautājums tiešām vēršas ap to ap darbiem un kā mēs varētu tos darbus, ko mēs esam šeit izglītojušies, ko mēs esam tagad darījuši, kā mēs varētu tos kaut ko tagad pārveidot uz Latvijas tirgu. Un to mēs vēl neesam īsti izgudrojuši, kā to darīt. Ja es tur uzaugu, tas būtu baigi labi, bet tikai tur pārvākties tagad, tas būtu diezgan grūti, jo man jau ir daudz draugi tā. Un, jā, so, ir labi viņus apciemot pāris gados, bet, jā, tikai tur aizvākties būtu diezgan grūti. Un tomēr plais starp tiem, kas jau iekārtojušies dzīvē un tiem, kas tikai ir ceļa sākumā, pastāv. Runājot vienā valodā, šie ļaudis ne īpaši saprotas savā starpā. Un šeit nestrādā senču tikumi par cienījumās paaudzes nozīmi. Šķiet starp šiem cilvēkiem ir nolaidusies stikla siena, caur kuru var redzēt, bet nedzirdēt. Daļa no tās problēmas ir tā atšķirība tādā sociālā, ekonomiskā stāvoklī. Mūsu sabiedrība ir pa daudz bagāta priekš tiem, kas iebrauc tagad un strādā par minimālām algām. Vai ne? Viņi nejūt somulīgi pie mums. Vai ne? Un es nezinu, grūti pārmest to arī. Mēs jau sevišķi nelielamies ar savu bagātību, bet tomēr tas ir acīm redzams, ka cik turīgi mēs esam vai ne? Visā visumā. Tā ir viena nopietna problēma, kur es nezinu, kā to pārvarēt. Nu, mēs atbraucām kā politiskie. Ja? Tie, kas tagad brauc, ir vairāk ekonomiski. Vai ne? Tā ka viņa galvenais mērķis ir kā savu dzīvi iesākt. Nu, visiem jau bija tas pats, bet viņiem vai ne, nav tik svarīgi. Vai ne, tā latviešu, tā sabiedrība, vai ne, tā kā viņam svarīgāk ir, kā tik uz takām. Es pieņemu, ja viņiem vai ne, būtu tik svarīgs tas par latviešu, tad varbūt viņi maz nebraukt ārā. Viņi nenāk mūsu sarīklēmās. Viņi nenāk mūsu dievkalpojumās. Viņi nenāk uz skolām. Es teikšu, man jāatkāpās, uz skolām ir vienīgais, ko viņi sūta māca, bērniem sūta uz latviešu skolu. Nāk uz sarīkojumu, tikai tad uzstājās Latvijas teātriem, kurus viņi pazīst. Nu, tad viņi atnāk kādu 50 un 60 un tā. Bet tādos lielos sarīkojumus 18. novembrī tu redz vienu otru, un tu jau var pateikt kādu Latvijas cilvēku. Un viņi esot 4-5 tūkstoši Čikāgā, kur viņi slēpjās un kādā pagrīdē viņi ir ielīdušies, tiešām nezinu. Nu, ir bijuši tādi nepatīgi gadījumi, viņi satiekas ar kādu vietējo un tas saka, nu cik, kad jūs brauksiet apakaļ vai ne, tā, vai ne? Un varbūt nemaz ļauna nav domādām, nedomā, vienkārši saka, nu, tikai tā interesi, nu vai ne, vai jūs te paliksties, vai brauksiet apakaļ. Nu, tad spuras gaisā un ne, kas jums padaļ vai ne, un aiziet un tu neredz tas cilvēks. Mums īstenībā tā pirmā iepazīšanās ar latviešu sabiedrību diezgan bija tāda, nezinu, aizskaroša, jo nevis, neteiksim tādā sliktā nozīmē aizskaroša, bet varbūt, ka mēs vairāk paši bijām tādi uzvilti, jo pirmās reizes, kad mēs aizgājām uz latviešu baznīcu un gribējām iepazīties ar to sabiedrību, tie pirmie jautājumi bija, nu, kad tad jūs braucat mājās? Un mums tas, es nezinu, man liekas, bet tas ir tikai tā spontānā kārā, tā reakcija bija, kas jums padaļ, nu, mēs zinām, ka mums jābrauc mājās. Tagad, kad mēs šos cilvēkus esam iepazinuši, tā tos pašus cilvēkus īstenībā ir pavisam savādāks uzskats par tiem cilvēkiem, viņi ir mīļi un jauki, un mēs ļoti labi satiekam, un, nu jā, bet tur ir pagājis laiks, tad 6-5 gadi, kamēr mēs esam viens otru pieņēmuši. Jaunpienācējs tiešām nevienmēr gaida šeit atplestām rokām. Katrai situācija ir savi iemesli, stereotipi vai negatīva pieredze. Varbūt arī tādēļ daudzi, kas iebraukuši veidot jaunu dzīvi, izvēlas nemeklēt kontakts un nepiesakās latviešu namos vai skolās. Cik daudz tādu ir, nu tie neko nesaka, ne, kad viņi neteiks, vai ne? Vai viņi ir, nav. Saprot, jā. Tas pats par sevi saprotams. Bet es vienam, ka grupiņi ir, jā. Tas diezgan delegāts jautājums šeit Amerikā, sevišķi tagad ir imigrācija, vai ne? Nu, tas sakarā ar Meksiku,
vai ne, ka tur miljoniem nāk pāri, vai ne. Mēs jau gribētu, lai to likum tā iztaisa, ka tie, kas te ir iebraukuši, ka viņi var palikt pa legāliem. Ja mēs gribam, tie mūsējie, ja, tie mūsējie cilvēki. Viens, kas ļoti būtiski ietekmē attiecības, ir šīs migrācijas pieredzes, migrācijas motīvi un veids. Amerikas latvieši šeit atbrauc vienkops lielā masā. Mēs runājam par 45 000 cilvēku, kur bija sauguši kopā kā cilvēki tajās dīpīšu nometnēs. Viņi bija izveidojusies kā viena spēcīga kopiena. Viņi atbrauc kā ģimene. Nu, viņi ir arī šobrīd viņi ir paplašināta ģimene ar kolektīvu kopēju pieredzi, ar kopējām atmiņām, un tas viņus tā kā satur kopā. Jaunie braucēji ir šeit braukuši individuāli motīvu vadīti. Viņi ir braukuši pa vienam, un viņi ir izkaisīti. Kā provokācija un izaicinājums stereotipiem par jauno un veco paaudžu neusticību viens otram, ir Sandra. Sekojot mīlestībai, pametusi labu darbu un dzīvi Latvijā, aprecējusies un pārcēlusies uz Los Angeles. Pagaidām vēl nestrādā, audzina savu mazo puiku, bet laikam jau savas aktīvās dabas dēļ strauji izcēlusies vietējo latviešu kopienas vidū, pieņemot uzaicinājumu darboties kā organizācijas vadītāja vietnīcei. Apkārt ir tik daudz cilvēku, kuri varbūt gadiem jau gaida to amatu, gadiem cer, ka viņi tur varēs kaut kā palīdzēt un tā tālāk, bet viņš teica, nē, es redzu tevī potenciālu, es redzu tevī, ka tu esi enerģiski, ka tu esi svaigi, tu esi redzi jaunas idejas, ko tu varētu. Un tā arī viss palika. Šajā īsajā brīdī, kopš es esmu latviešu namā, es redzēju tik daudz kļūdas vai tik daudz lietas, ko var uzlabot, ko ikdienā tu tur esot neredzi. Un es par cik biju pilnīgi jauna. Principā latviešu namā mani redzēja, es parādījos nepilnu mēnešu laikā. Par latvietību viss šeit ir kārtībā, jo tie cilvēki, kas to uztur, latvietība ir vēl latviskāka nekā Latvijā. Te tiek ievērot un stingri, jebkura vienmēr tev aizrādīs, ka tev ir nepareiz latviešu valoda. Kādi ir sveši vārdi, kāda ir tava pareiza rakstība, jo te visi turās pie Enzelīna. Te ir tautas dejas, te ir dziedāšana, dejošana, te ir viss, te ir vēl vairāk tas latviskums, nekā jūs varat iedomāties, kas ir Latvijā. Viņi ir atstājuši Latviju, viņi ir vīlušies Latvijā, un es zinu, ka visiem jauniebraucējiem viņiem nav vajadzīga dotajā mirklī tā latvietība. Viņi grib atklāt Ameriku, Los Angeles, Hollywoodu, vienalga kādu vietu un tā tālāk. Viņi strādā, viņi izpelna savu iztiku, un viņiem neinteresē viss tas, diemžēl. No latvietības kā nereāls un mākslīgi uzturēts parādības jaunie ceļotāji ir pasargāti. Dzīvojot un strādājot Amerikā, latvieši jau ātri parādās domāšanas veids, ko paši apzīmē par amerikānismu. Vēlme piederēt jaunajai pasaulē daudzus ir samulsinājusi, kā rezultātā nevairs kārtīgi latviski māk parunāt, bet angļu valodā joprojām manāms spēcīgs akcents. Piekopt latvisko kultūru Amerikā ir ļoti dārgi, jo tas nav tikai latvieši iedomājās atbrauksties kopā uz pasākumu, viss notiks. Principā, lai to uzturētu, ir jāuztur viss šī infrastruktūra, ir jāuztur ēkas, ir jāuztur organizācijas, tas viss ir, tas prasa ārkārtīgi lielu laiku un tas prasa finanses līdzekļus. Un ne visi jauniebraucēji ir gatavi to ziedot, jo viņiem, nu, šeit ir, viņi ir citi motīvi. Iebraucēji, kas dzimuši Latvijā, automātiski sevi apzinās kā latvieši un pirmos gadus nejūt nekādu vēlmi to sev un citiem atgādināt. Amerikā dzīvojošiem 3., 4. Paaudzes tautiešiem ir cits viedoklis. Par latvieti nepiedzimst, bet gan kļūst. Tas ir sarežģīts kultūras audzināšanas un uzturēšanas process, kas prasa ieguldījumu laikā un līdzekļos. Tieši latviešu valodas kultūras uzturēšanas vārdā, pateicoties Amerikas latviešu pūliņiem, tapusi speciāla programma vienā no Amerikas lielākajām universitātēm. Ir saziedot te 2,5 miljonu dolāru latviešu valodas mācību programmas izveidei Vašingtonas universitātei Sietlā. Pēdējos gados arī Latvijas valsts piedalās šīs programmas daļējā finansējumā. Pēdējos 16 gadu laikā latviešu valoda akadēmiskajā līmenī ir mācījušies 150 cilvēki. Apmēram puse ir ar latviešu saknēm kaut kādām bijuši, un puse
ir nu, tā nelabu cēlušies no Latvijas, vai nu daļai ir draugs kāds bijis latvietis, draudzene, ne jau romantiskais draugs vai draudzene tāpat. Citam bija kaimiņiem, kas bija latvietis pensionāri, un pēkšņi es domāju, ka grib mācīties latviešu valodu. Un citi ir tādi, kas mācās latviešu valodu jau kā vienu no daudzām citām valodām. Mums doktoranti Lauren pašlaik Rhodes, kas māk krievu valodu un arī latviešu valodu mācās un gatavo disertāciju par to tēmu. Latviešu bērniem un jauniešiem, kas grib Amerikā mācīties valodu un uzturēt latvietību, to iespējams joprojām pastāvošajās latviešu skolās. Lai arī skolēnu skaits pēdējos gados daudzviet ir sarucis, ir pilsētas, kur vienlīdzīgās daļās kopā mācās gan Amerikas latviešu, gan jauniebraucēju bērni. Mēs jau no sākuma nolikām sev tādu, tā kā mēs sakām mājas rullis, mājas likums. Mājās mēs runājam tikai latviski. Kā tu izeji no mājas ārā, pat vai ķīniešu valodu. Bet mājas iekšēnē mēs runājam latviski. Līdz ar to, es domāju, mēs esam Vanesā iemācījuši latviešu valodu ļoti labi. Amerikā ir ļoti labi, ja tu runā vairāk nekā vienu valodu, jo Amerikā nespiež to mācīties vairāk nekā angļu valodu. Tad nav obligātās kursu, un es paņēmu gan spāņu valodu, un latviešu valodu. Un arī bišķī krievuli arī dažreiz mācos. Tas diezgan labi koledžām parādās, sevišķi Amerikā, tā nav spiesa valodas. Mēs mājā tikai latviski runājam. Un tā kā man māsa ir šeit, un mums ir draugu pulks ļoti plašs, mēs ļoti daudz izmantojam latviešu valodu. Tā kā vienīgais mums ir angļu valoda darbā, tās 8 stundas, ko mēs pavadām, bet tā principā mums ir tā latviešu valoda ļoti daudz salīdzinoši apkārt. Es ar viņiem runāju, viņi man atbilda angliski. Vai visu laiku saka, what? Kā ir, kad jau liekas, tu noturēsi savos bērnos latviešu? Jā, mēs mēģinām. Jo man ir latviešu draudzene, viņa īrē mani istabu no mani māja, un viņa īrē istabiņu. Man ir vairāki īrnieki, meitenes. Tā mēs dzīvojam. Un tad jūs savā starpā latviešu runājat? Mēs savā starpā, un jo vairāk latviešu valoda riņķi, jo labāk. Jo viņi vairāk dzird to skaņu, vismaz. Tas jaunākais dēls man ir grieķis. Tīrs, kas it kā ir latvietis, bet viņš tomēr māk nodziedā, kur tu teci gailīdzies. Viņš var. Ir smieklīgi, bet var. Bet ir svarīgi, jo viņi izaugs lieli, viņi vienalga prasīs. Viņi gribēs. Viņi gribēs zināt to latviešu valodu. Tie, kas ir iebraukuši pēdējos gados, viņi nesaprot, ka cik viegli ir pazaudēt. Viņi iedomājas, ka tas, ka ģimenē runās latviski, ka tas pietiks, lai bērni to uzsūkt sevi. Nē, tā nav. 7 gadu laikā, nu, jau... Un ir ļoti daudz to piemēru, ka bērni, arī tādi, kas ir dzimuši Latvijā un atbraukuši šeit, viņi vairs latviski principā nerunā. Pirmajās gados nav svarīgi, pirmajās gados ir jācīnās, nu, tiešām jācīnās par izdzīvošanu. Pēc 3-4 gadiem jau sāk just, ka kaut kas pietrūkst un kaut kas, nu, jā. Katrs mēģina iekārtoties dzīvē kā nu māk. Kādam tas šķiet kā loterija, izvilks laimīgo lozi un viss notiks. Ameriku kā iespēju zemi savai dzīves loterijai izvēlas daudzi latvieši. Cik neatgriezeniski ir viņu vēlme būt projām? Vai iemesli meklējumu neapmierinātībā par notiekošo Latvijā, vai gribēšanā sekot sapņiem pēc labākas dzīves, katram ir sava atbildes versija. Es esmu kā dzimis šeit, jau pieredzes esmu, un visi cilvēki patīk, un ir ļoti jauki, un skolā arī šeit mācos, un ir forši. Tāpatās. Es nedomāju atgriezties, tikai ciemos aizbraukt varbūt, bet atgriezties nē. Kāpēc? Teikuši, kā ir, te ir labāka dzīve. Es domāju, ka noteikti, ka nē. Jo mēs esam šeit jau iedzīvojušies. Es esmu iedzīvojies. Mana sieva šeit piedzimusi un izaugusi, bet mums ir savs biznes šeit. Un, tā kā, es nedomāju, ka mēs brauksim apakaļ dzīvot Latvijā, vismaz tuvākā laikā. Varbūt pensiju. Pavadīsim pensijas gadu. Es klausos OK pensijā, vasarās.
ļoti skaista jūra. Es ļoti gribētu, bet bail no tā, ka nu, darbu nevarēs atrast. Nu, kāda darbas tur? Kā mums ir vairs vajadzīgi esam? Es nedomāju, ka es te palikšu mūžīgi, jā, bet dzīvē var visādi notikt, jo es gribu šeit būt pieredzi, iespējas. Un arī tas finansiālais stāvoklis nav mazvērtīgs, jā, tā kā, nu, un pēc tam atgriezties Latvijā, lai tālāk pats kaut ko uzsākt vai turpināt tālāk. Mans viedoklis ir, ka Latvijā patreiz nav ko darīt. Cilvēki no Latvijas bēg, un lai arī cik tu esi izglītots cilvēks, labi var atrast darbu, bet tā krīzes situācija, kad valdība nedara neko savas tautas labā, tas ir tiešām, manā skatījumā, kad ir kaut kam jāmainās, lai uz turien dotos atpakaļ. Manā skatījumā, tāpēc mums tieši ir jābrauc uz Latviju, lai mēs kaut ko varētu darīt tajā lietā. Izmantot savu zināšanu, savu pieredzi, lai radītu tos darbus, lai veidot to Latviju.